Kā tev iet ar kājām, laikam nekur tālu nesinomājām. Harši paliec mājās, pasaka visu, nevajadzēja es to uhaņas viest. Mans rebus klaps jau pārkārtots vairāk kā dzirdēju. Sienas ar mani jau runāt, sāk mājās, tik daudz, ko var paspēt vēl sadomāt. Nākotnes mazbērniems hūteris iznomāt. Netflix, visi redzēts jau, ziņās, visi ir lasīts jau, visi pārskaitīti ir, paskat 2020. Skaties uz rokām tev vīrus, pārņemsi spēcīgos vīrus, mēstīts visu ar rokām, kas atbrīvos tevi no mūkām. Klausies, tu varēji palikt jau mājās, nenākt uz veikalu ar čībām kājās, iztērēt 50 eiro skāmi, paņem tu tualetes papīru, arī panikā marējā. Kaimiņu tante paņēma pēdējos rīsus un torti, kamiņam kaklā bija lielākā banta, rimī bija izkriti krekli un šorti. Ko? Kas? Kas tas ir? Es nesaprotu. Šis vairs nav loģiski, bet nekas par šo vīrusu nav loģiski. Ai. TikTokam zieda laiki, Barbaru klusībā gavilē, valdu vēl griķus saržos. Inta, ko tu tur barjeras teici? Šis vairs nav loģiski. Instagram pareizi, blogeri mājās sauc un iedvesmot nepārtrauc. Šis ir laiks būt ar saviem mīļajiem. Mums ir jābūt ļoti, ļoti rūpīgiem. Sakārtosim savus dzīves, novērtēsim skolas vietā, YouTube pasēdēsim. Smieklīgi. Ziem ir saikas prātā. Ai! Te atnāk, te aiziet, te uzpūpuš. Pavasars dīvainā kārtā ir pametis uz visiem laikiem mūs. Sēž mājās, karantīna visās mājās. Jādomā, kur aizceļošu, virtuvē pannu apciemošu. Tavs laiks ir beidzies jau laikam, ko darīt. Nav tavs vārds kā viens, jau skan distance, jātur man. Acis sev neaiztiens, degunu mierā liec. Muti tik neaizsniedz, jo vīrus jau krīt kā sniegs. Visa pasaulē apstāsies, uz mirklī viss norimsies. Un kāds es tura pats miesies. 2020. būs mans gads, viņa teica, ha! Visa pasaulē apstāsies, uz mirklī viss norimsies. Un kāds es tura pats miesies. 2020. būs mans gads, viņa teica, ha! Karantīnu visās mājās jau.